zonde torņos var apskatīt skaisto ēku, jaungads noskanā skulptūras un glaznes. Šeit ir interjēri skaistāki nekā valsts muzejā. Var mazliet atslodzi būt no daudziem cilvēkiem un mums ir tradicionāli Happy Art Museum draugu skulptūras Zigmunds Bielis, Makārenko Aleksandrs un Ilons Gansovskas gleznas. Kaut kā pēdējā nedēļā izstādes līdz janvāra sākumam glazņu cenas ir gandrīz divtik samazinātas no īpašnieku puses. Tāpēc tie, kuri gribētu iegādāt Ilonas gleznas, to var izdarīt divreiz lētāk nekā Maskavas galerijās, kas pārstāv autori. Bieļu bronzas skulptūram nav nekāda atlaiža. Cik viņas maksā, tik maksā. Gaidams unda turņos. Biļetes nav jāpērk, bet var būt zināma baudījumu, apskatot minimālistiskās telpas. Un pirmā stāva foajē paskatot arī glāzmas.